Re, viss ēters ir te! Es atrodos laukielā. Nesen kāds šeit uzstādīja šo te ceļazīmu apstāties un stāvēt aizliegs. Kā rezultātā tuvējo māju iedzīvotājiem nu ir liekta iespēja šeit novietot savas automašīnas. Vai šādi Rīgas pilsēta rūpējas par saviem iedzīvotājiem, aizliedzot ielas malā novietot automašīnas, nevis padomājot par citiem variantiem? Šeit ir domāts tikai par bērnu vecākiem, kuri tikai no rītiem atved bērnus, taisa hausu uz ielas, jo nevīžo izmantot skolas sarūpēto stāvlaukumu, kur izlaist bērnus, bet apstājas tieši pie skolas vārtiem, tādējādi nobloķējot satiksmi arī citiem autovadītājiem. Šobrīd vienīgā legālā vieta ir tās sauktās kabatas, kur drīkst stāvēt automašīnas, bet tās ir limitētas, salīdzinot ar kopējo iedzīvotāju skaitu. Vēl nesen kā šis te laukumiņš blakus Herdara vidusskolai bija pieejams visiem tuvējo māju iedzīvotājiem, kur atstāt savas automašīnas. Nu to var tikai uz laiku līdz 30 minūtēm. Kā iemesls bija tas, lai bērnu vecāki varētu savus bērnus sagaidīt no skolas. Bet tā vietā šeit jau neviens savus bērnus negaida, bet gan šeit uzbraucamās daļas, kā rezultātā veidojas sastrēgumi. Lūk, kaut arī zīme nosaka, ka apstāties un stāvēt aizliegts, situācija nav atrisināta, jo ne tikai ilgstoši novietotie auto bremzē satiksmi, bet arī automašīnas, kas pie skolas apstājas kaut uz dažām minūtēm. Minētās satiksmes organizācijas izmaiņas bija ieviestas tieši saistībā ar iedzīvotāju sodzībām, dēļ tā, ka ļoti bieži autovadītāji izvēlējās veidot stāvēšanu divās rindās, Tajā brīdī, kad šīs mašīnas tika novietotas pretī apdobēm, bieži vien šie te vadītāji, kas bija izvēlējušies apstāties izbūvētajās kabatās, vairs nebija spējīgi izbraukt no šīs te stāvvietas un bija spiesti braukt, pārkāpjot ceļu satiksmes noteikumus un braukt pa ietvi, lai varētu izbraukt no šīs te kabatas, kas viennozīmīgi mūsu skatījumā ir ļoti bīstami. Kā norāda departamentā skola, neesot rosinājuši šādu stāvēšanas aizliegumu zīmes uzstādīšanu. Iemesls ir uz ielas novietotās automašīnas, kas bloķēja kabatās atstātās. Taču, kā redzams, ar šīs zīmes uzstādīšanu nekas nav mainījies, tikai tuvējo māju iedzīvotājiem dzīve padarīta vēl neērtāka. Tāpēc atkārtosim skatītājs uzdoto jautājumu, vai tad šeit nevar izveidot vienvirzienu ielu, tā nodrošinot iespēju tomēr novietot automašīnas blakus esošo māju iedzīvotājiem. Ja tā ir iela ir divu virzienu, tad, protams, šajā salīdzinoši šaurajā ielā ir apgrūtināta satiksmē stāv automobīļi. Līdz ar to veidojas sastrēgumi, līdz ar to ir grūti izbraukt ceļš. Šajā ielā ir skola, un rīt vakara stundās tātad viens brauc no vienas puses, otrs brauc no otras puses, beigās nevar īsti izbraukt ceļš, ja stāv automobīļi. Šīs vienvirziena ielas risinājums ir ļoti optimāls šādām ielām. Paskatāmies blakus, vārnu, zvaigžņu, tas ir vienvirziena ielas. Un tur nav problēmas ar automobīļu stāvēšanu, nav problēmas ar braukšanu. Un jāsaka tā, ka vienvirziena ielā ir vairākas būtiskas priekšrocības. Pirmkārt, tā tad nav vairs šī plūsma pret plūsmu, tā tad negadījuma iespējas ir mazākas, bet šajā gadījumā pārtaisot vienkārši šo ielu varētu arī ņemt vērā abu pušu intereses. Gan tie, kas teiksim, cīnās par labāku satiksmi, tie, kas cīnās par pret automobīļiem, gan arī vienlaikus ievērot arī iedzīvotāju interesi. Taču satiksmes departamentā šāda iespēja par vienvirziena ielu nav izskatīta. Šobrīd departaments nav veicis šādu priekšizpēti. Jebkurā gadījumā pirms šādu satiksmes organizācijas izmaiņu ieviešanas departaments šādu veidu jautājumus izskatīs arī konsultatīvajās padomēs par satiksmes organizāciju Rīgā, bet pašlaik šāds ierosinājums nav bijis saņemts. Šobrīd mēs šo ierosinājumu esam saņēmuši un noteikti tad arī skatīsimies par šīs idejas realizāciju dzīvē. Mūsu prioritāte ir drošība, un šajā gadījumā, skatoties no satiksmes organizācijas viedokļa, Šīs te izvietotās ceļazīmes nodrošina drošību minētajā ielā. Bet vai tiešām šo var nosaukt par ērtu un drošu satiksmi, ja ir šādi jālavierē starp automašīnām? Ja ceļš šādai salīdzinoši klusai ielai, tas varētu būt ļoti, ļoti optimāls risinājums. Ir sevišķi, ja nerodas problēmas ar piebraukšanu, jo tātad ir visas iespējas apbraukt kvartālu. Ir visas iespējas izmanot galvenās ielas, tātad Tallinas iela, Pērnavas iela, turpat blakus, viss jau šis kvartāls tiek veidots no vienvirziena ielām.
Tātad vēl viena iela būtībā tikai uzlabos situāciju un noteikti nevienam netraucēs. Skatoties, kā jau ir tā vienvirziena satiksme izveidot, tad nu, šī iela prasītos no Pērnavas ielas uz Tallinas ielas virzienu. Tā tad varētu būt kustība vienā virzienā. Automašīnas varētu novietot ielas malā un iespējams visiem dzīve kļūtu ērtāka. Vēl būtu jāpārprogrammē luksaforu signāli Pērnavas un Lauku ielu krustojumā, bet tie nav lieli ieguldījumi. Kopš ir uzstādīta jaunā ceļazīme, tad šīs tā automašīnas šeit vairs nedrīkst atrasties. Taču, ja šī iela būtu vienvirziena, piemēram, virzienā no Pērnavas ielas uz Tallinas ielu, tad gan automašīnas varētu gan šeit novietot, gan arī šajās te kabatiņās skujas veidā. Kā rezultātā vietējo māju iedzīvotājiem būtu, kur savus spēkratus atstāt. Sastrēgumi jebkurā gadījumā samazināsies, ir sevišķi, ja tas ir saistīts ar šiem stāvošajiem automobiļiem. Tātad līdz ar to mums vajag brīvu vienu joslu vienā virzienā, nevis joslu katrā virzienā. Tātad līdz ar to ir gan šīs stāvvietas iespējams izvietot, gan organizēt drošāku satiksmi. Mums noteikti ir jāsazinās arī ar skolu un jāsaprot skolas viedoklis par šādu ideju. Un tikai tajā brīdī, kad būs apkopots gan vietējās apkaimes biedrības viedoklis, gan arī šīs skolas viedoklis, tad mēs varēsim arī pieņemt kaut kādus lēmumus par šī jautājuma virzīšanu tālāk. Mums ir jāsaprot šobrīd, vai skolai ir šis te kaut kādi problēmas ar apstāšanos un stāvēšanu minētajā ielā. Te gan jāpiebilst, ka vecākiem vispār nebūtu uz ielas ne jāapstājas, ne jāstāv, jo viņu vajadzībām ierīkots īpašs laukums, kur droši var gan atvest, gan sagaidīt bērnus. Tāpēc interesanti šķiet, ka skolai ir tik liela teikšana par to, kādai jābūt satiksmes organizācijai visā kvartālā. Vēlot pašvaldības satiksmes speciālistiem iespējam drīz atrast apkaimes iedzīvotājiem drošākos un ērtākos risinājumus. Kristaps Puriņš, Mārtiņš Avots, 4. studija.